Un lai piedod man tie, kuri no citām kurzemes vietām. Bet mēs braucām uz Talsiem un uz citām vietām, kur mēs lūdzām par tām pilsētām un tām vietām. Un es gribu lūgt par Ventspili. Un es gribu sacīt lietas, ko Dievs ir sacījis par Ventspili. Šīs nedēļas, varbūt, es nezinu, pat mēnešu laikā, kopš pēdējām kurzemes lūkšanām, Dievs ir ļoti nopietni runājis par to, ka mēs esam kā pīles. Es izskaidrošu, kāpēc. Un es zināju, ka man ir jābūt šeit, es varēju būt citur, bet es esmu šeit. Un es ticu, ka tas ir pravietiski savā veidā. Bet Dievs teica, ka mums ir jābūt kā pīlēm. Zini, pīle ir ūdenī. Un pasauli ir ūdens. Tev apkārt ir ļauni cilvēki, tev apkārt ir ļauna sabiedrība, un tu esi ūdenī. Bet tu esi pīle. Tāpēc, ka tev apkārt ir gara eļļa, kas ieļo, viņi ietauko tavu ķermeni, tavu spalvu, un tas, kuram nevajadzētu būt ūdenī, ir ūdenī. Un tu, mēs esam pasaulē, bet mēs neesam no šīs pasaules. Mēs dzīvojam šeit, bet nekā te esoši. Mēs lietojam šo pasauli, bet nekā tādu, kuriem tā pieķerās klāt. Mums nav jāiet ar to smagumu, kas ir šajā pasaulē. Un lai kas tev būtu pienācis klāt, tev nav jādzīvo ar to. Un Svētais Gars man sacīja, ir daudz, kuriem ir jāatbrīvos no bailēm. Bailēm no cilvēkiem, bailēm no tā, ko teiks cita denominācija, bailēm no tā, ko teiks cita reliģija, ko teiks tradīcijas, ko teiks tā draudz, ko teiks tas cilvēks, ko teiks tas mācītājs. Uguns, Jēzus vārdā! Uguns par mūsu dzīvēm! Lai viņš kristī mūs ar savu uguni! Un atbrīvo mūs no tā, kas mums liek baidīties. Perfektā, pilnīgā, izcilā mīlestībā nav nevienas bailes. Mums ir jāatbrīvo tauti. Kā mēs iesim pasaulē, ja mēs paši savā starpā neesam brīvi? Amen. Un tāpēc es esmu šeit šovakar. Tāpēc, ka Svētais Gars sacīja šīs lietas. Un es gribu tev pasunāt par tavu dzīvi. Tu vari būt šovakar brīvs. Tu vari vienkārši pateikt, Dievs, es atdodu sevi tev. Es atdodu visu savu dzīvi tev. Tas nav par mani. Tas nav par manu denomināciju. Tas nav par manu draudz. Tas nav par manu konfesiju. Tas nav par to, kā es esmu ticējis līdz šim. Un, zini, pēdējā mēneša laikā Svētais Gars man atgādināja, kur ir mans DNK. Un es atcerējos, kā es kaut kā 12-14 gadu vecumā maksimums, kā es skatījos vienu filmu. Un tā filma saucās Priebrežēņie, man liekas, vai Transformations angliski. Un pirmais tas sižets ir par Kaliju, par Kolumbiju. Un tajā vietā bija liels mahinatorisks lietas notikās. Un draudzes katru domāja par savu. Un Svētais Gars man sacīja, ja mēs sanāktu kopā, un ja mēs būtu viens, un neskatītos uz to, ko man kadreiz kaut kur ir darījis, bet ja mēs atmestu savus bailes un vienkārši nāktu kopā, ne zem vienu karogu, tad tas viss mainītos. Mēs šeit esam tie, kuriem visvairāk slāp tas, kas notiek Ventspilī, kas notiek Latvijā. Amen. Tu esi tas? Es domāju, ka tu te nebūti, ja tev nebūtu kungs atsūtīs te, ja tavā sirdī nebūtu šī sāpa. Un es atceros, kā toreiz es skatījos to filmu, un tajā brīdī manā dzīvē piedzim Jesais 55.5, Jeremijas 3.4.31, visi te atzīs to kungu. Jo nevajadzēs vairs teikt, iepazīst kungs, visi viņi pazīst no lielākā līdz mazākam, no mazākā līdz lielākam. Un kungs sacīja šīs lietas, un es atceros, tas bija tik ļoti spēcīgi, tik ļoti iespaidīgi, ka es varētu teikt, pirmā reize savā dzīvē piedzīvoju tādā veidā Dievu klātbūtni, ka es varēju vienkārši raudāt, neviens nebija mājās. Un es vienkārši raudāju Dievu klātbūtnē par šo pilsētu, par cilvēkiem, kurus es nepazīstu, kas gāja pa ielām. Un es ticu tam, ka šis ir tas laiks, kurā mēs dzīvojam, ka tagad ir atmode sākusies. Es teikšu šos drosmīgos vārdus, atmode jau ir sākusies. Mīļie, ja jūs no Kandels, no Talsiem, no Liepājas, no es nezinu kuriens, varētu atbraukt līdz šejienai, tad atmode jau ir sākusies. Dievs kaut ko dara tavā sirdī. Viņš saicina mūs kopā, vienalga, kurā vietā mēs atrastos. Viņš saicina mūs kopā, un tu esi gatavs pārkāpt jebkam, lai būtu kopā šeit, lai būtu viņa namā, lai satiktos ar viņu. Un 9. Datumā, 9. mēnesī šajā gadā, nezinu, kāpēc 9.9, bet fakts tikai kā tāds, es redzēju nakts vīziju, un es ticu, ka tā ir par Ventspili.
Tas nav retums priekš manis, bet es esmu daudz lūgus par Ventspils, es daudz lūgus par Latviju, daudz lūgus par Baltijas valstīm un nu jau par Eiropu. Ja. Bet ko es gribu pateikt, ka Dievam ir kaut kas brīnišķīgs tieši priekš Ventspils. Es redzēju brīnišķīgas lietas. Un tas viss sākās apmēram ar to, ka es redzēju lielu milzīgu kompasu. Un tajā ietverts esat katrs jūs. Dievs aicina mūs atteikties no cilvēciskiem mērķiem, tiekšanās pēc tā, ko mēs vēlamies. Pēc cilvēciskiem tādiem nu, pūliņiem darīt kaut ko. Bet vienkārši nākt šeit, tajās Kurzemes lūkšanās, un teikt, Jēzu, es esmu šeit, lai Tev pielūgt. Es esmu šeit, lai lūgtu Tavu gribu. Es esmu šeit, lai prasītu Dievs sūt savu uguni, sūt savu godību šeit par šo zemi. Un es redzēju lielu, milzīgu kompasu, un es sapratu, ka Dievs aicina mūs zināt, kur gara vējš pūš. Un man vēl šodien bija tas jautājums, Dievs, kur tavs gara vējš šodien pūš? Dievs, kur tu šodien ej? Ko tu gribi šodien pasacīt? Es negribu tikai pasacīt kaut ko. Es negribu tikai atraisīt kaut ko, ko var atraisīt. Pilna Bībele ir ar visu kaut ko, bet ko šodien, Dievs? Ko tu gribi šodien? Un šis te kompass mums ir visiem kopā, kā Kurzemes lūkšanām arī jāatīst. Dievs, ko tu gribi katrai reizē? Ko šajā reizē? Kas ir jāatrais? Ko tu vēlies? Un es redzēju par Ventspils šo te kompass milzīgo, ka visas draudzes sanāca kopā. Un pēc tam notika kaut kas ļoti neparasts. Visas draudzes rīkoja milzīgu gājienu. Un tas bija tāds gājiens, ka aiztaisīja policija visus... Blakus ceļas tāds, ka jūs redzat šodien ritiņbraucēju gājiens un tam līdzīgi. Un es redzēju, kā visi kristieši kopā vienā prātā nes kūkas gabaliņas. Un tie, kas bija apkārt, tie pasaulīgie cilvēki, kas to visu no malas vēroja un kas īstenībā daudz bija izbrīnīti par to, kas notiek, viņi saprat, ka ir kaut kas baigi garšīgais, kaut kas ārkārtīgi garšīgs uz tās kūkas. Viņiem gribējās to, kas mums ir. Saprot, Dievam ir plāns. Viņam ir plāns par šo pilsētu. Ienaidniekam arī ir plāns. Es esmu bišķiņi redzējis. Man nepatīk tas. Es pateicu, nē. Ne mūsu pilsētā, ne. Bet Dievam ir plāns. Un šis plāns sākās ar to, ka mēs atmetam savus nepiedošanu cietokšanus, šos aizspriedumu vaļņus. Un sakam, Tēvs. Un es šodien prasīju Dievam slavēšanas laikā, Dievs, kā tas var notikt? Un zinu, cik vienkārši viņš man atbildēja, tik vienkārši, kā svētais gars vien var atbildēt. Viņš teica tā, ja Jēzus ir mūsu galva, jebkurai draudzē visiem mums kopā, ja Jēzus ir mūsu galva, tad viņi mūs groza. Tad viņi nosaka mūsu impulsus, ko mēs daram. Un ja mēs visi šeit meklēsim Jēzu, tad tic man, mums nevajadzēs domāt par šo. Tas mums atkritīs. Amen. Tāpēc es aicinu jūs visus. Nepadodieties. Es zinu, ka pasauli runā ļoti traks lietas par Latviju un par pasauli un tam līdzīgi, bet Dievs tā neskatās uz mums. Viņam nav tāds skats. Viņš redz tevi lauvu no Jūdas. Viņš tevi redz to pazemīgo jēru, šo sakauto jēru, bet arī lauvu no Jūdas. Amen. Lielā mērā tas ir viss, ko es gribēju pateikt. Bet gatavojies gājienam. Un tas nebūs fizisks, bet tā būs Dieva labvēlība, ko visi kristieši nesīs, visi kopā nesīs un visi tev redzēs. Un vienkārši pārējai pasaulē to gribēsies, viņai tas kārosies. Amen. Amen. Labi. Es varētu jūs palūgt visus piecelties. Es nezinu, ko es lūkšu, es tiešām nezinu, bet es vienkārši lūkšu un jūs varat pievienoties. Tēvs, mēs lūdzam tiešām, lai Tava uguns nāk un kristī mūs šajā brīdī. Jā, mēs lūdzam, kungs, lai Tava uguns nāk un kristī mūs šajā brīdī, kungs. Nāc un kristī mūs, kungs, ar savu uguns, sadedzin mūsos. Sadedzin mūsos šos piemaisījums, sadedzin mūsos šīs palaus, sadedzin mūsos tās lietas, kas mums traucē, kas ir smagums mums, lai mēs nevarētu skriet šo skrējienu ar žēlastību. Mēs sakam, kungs, mums vajag tevi, tu esi mūsu galva, O, mēs vienojamies apakš tavs varenās galvas,
O, jā, kungs, tu esi mans kungs, Jēzu, tu esi mans Dievs. Es piedaru Tev. Šī pilsēta piedaru Tev. Mēs pastinam garīgai pasaulē, ka šī pilsēta piedaru Tev. Tā piedaru Tev, kungs. Halleluja, un tas sākās ar mums, atmods sākās ar mums, kungs. Salauz mūsos to, kas mums traucē, nodot sev pilnībā Tev. Mēs esam Tev, kungs. Mēs piedaram Tev, kungs. Jā, mums teikt ar Tev. Lai Tavu, kungs, tāk mūsos, kungs. Svētais gars, nāc un uzrād mums. Nāc un parād mums. Svētais gars, kā pustuļ darbos 1:8 un otrajā nodaļā. Nāc bēgšņi. Nāc ar savu ugunu un kristī mūs katru vienu, lai mēs aizdegamies, kungs. Lai mēs esam drosmīgi. Lai mēs esam drosmīgi, kungs. Lai nekas mums netraucē. O, lai tā uguns nāk un kristī mūs. Lai tā nāk un kristī mūs, kungs, mēs gribam šeit, tagad, šeit, tagad, šeit, tagad. Kungs, es esmu izslāpus pēc Tevs. Es esmu izslāpus pēc Tevs. Man vajag Tev draudzēs, man vajag Tev mājās, man vajag Tev ģimenēs, man vajag Tev Ventspils ielās. Man vajag Tev Ventspils uzņēmumos. Jēzu! Man vajag Jēzu! Lai tas sākas šeit, Dievs! Lai tas sākas šeit, Dievs! Lai tas sākas šeit, mūsu sirdīs! Lai tas sākas šeit, mūsu sirdīs! Lai mēs salūstam šeit, Tavā priekšā! Tas nav par mani, kungs! Tas nav par mani draudz! Tas nav par mani kalpoši! Tas nav nemaz par mani! Tas ir par Tevi! Par Tavu dārgo cenu, par Tavu dārgo upuri. Lai šī zeme atmostas, lai šī pilsēta atmostas, lai katra pilsēta atmostas. O, tās mēs nesam Tavā priekšā šīs taisnības lūkšanas. Mēs tic, ka tās izlies Tavu godību pašo zemi mums. Lai Tavu valsti nāk. Tavs prāts, lai notiek. Tavu grib, lai īstenojas sekmīgi šai vietā. Te es esmu kungs. Tavu kalpu, lai notiek ar mani pēc Tavu prātu. Lai notiek manā dzīvē pēc Tavu vārdu. Lai tas sākās ar mums, kungs. Lai tas sākās ar mums, kungs. Nekad vairs tādiem pašiem. Lai tas sākās ar mums, kungs. Jo Tu vien esi taisnīgs, Tu vien esi cienīgs. Tu vien esi, kungs, mans brīnišķīgs. Šeit esmu Tevi pielūgt, nāk uz zemu liekties. Nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo Tu vien esi taisnīgs, Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs, mans brīnišķīgs. Šeit esmu Tevi pielu, nāk uz zemu liekties. Nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs, jo Tu vien esi taisnīgs. Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs, mans brīnišķīgs. Šeit esmu Tevi pielu, nāku zemu liekties. Nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs, jo Tu vien esi taisnīgs. Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs, mans brīnišķīgs. Šeit
šeit esmu tevi pielu, nāk uz zemu liepies. Nāku, lai tevi veiktu, tā esi mācīt. Jo tikai tu esi cienīgs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs. Tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Mēs slāvējam Tevi. Tu esi taisnīgs. Tu esi cienīgs pieņemt visu godu un slāvu. Zemu liekties, nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo Tu vien esi taisnīgs, Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Šeit esmu Tevi pielu, nāku zemu liekties, nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo Tu vien esi taisnīgs, Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Šeit esmu Tevi pielu, nāku zemu liekties, nāku, lai Tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo Tu vien esi taisnīgs, Tu vien esi cienīgs, Tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgs, Jēzu. Tu esi brīnišķīgs. Tu esi mans kungs, mans glābējs. Halleluja! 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 Dod slavu viņam! Viņš ir cienīgs pieņemt lielāks.